Sveicināti jūs mājās. Esam klāt ar raidījumu Fotooga, kas top sadarbībā ar Kuldīgas fotoklubu Divas upes. Šoreiz raidījumā saruna ar fotogrāfu Liepājas fotoklubu fotoastu vadītāju Jāni Vecbrāli. Fotogrāfam Aivaram Vētrājam jautāsim pēc padoma, kā tad labāk nobildēt kopbildi. Tāpat pabūsim kādas personāla izstādes atklāšanā un sarunāsimies ar Ventspilniekiem, kuri vēlas veidot fotoklubu un kā Allež arī ielūkosimies kādas fotonorises vēsturē. Bet nu gan laiks sarunā ir Jāni Vecbrāli, kurš pavisam nesen viesojās Kuldīgas fotoklubā. Jānis Vecbrāls ir fotogrāfs un fotogrāfija ir viens no viņa maizes darbiem. Viņš ir arī Liepājas fotoklubu fotoastu vadītājs. Ar bildēšanas mākslu Jānis sastapies jau bērnībā. Tētis bildēja, kā nu tētim jāsako, ja ir tētis pēdās. Tētis Liepājā strādāja gāzes kantori. Un tad jau tais laikos visādas ārodu biedrības un tās jau bija šausmīgi devīgas. Un tad iedeva telpas. Iedeva naudas, nezinu, kad uztaisīja tur vaiprātīgo laboratoriju, trīs lielie krokus, lielās vannas, A3 formāta vai A2 formāta vannas bija. Ķīmijas bija skapji, pili bija ķīmijām, filmas bija spaiņiem, kā tev. Nu kā tā ne, tētis arī grib. Uz 9 gadiem uzdāvināja man platfilmu Ļubīte. Mājās vēl ir bildes, kur tai pašā dienā neizturēja safotogrāfiju, attīstīja. Nu, pie tēta uz laboratoriju netika līdz. Mājās uz papīru un lukturīti. Nu, tad tīstīja šķīvī. Man nāc šķīvī vai malu bļūdņa, kaut kas tāds bija. Nu, tad tās bildes jau mājās jau ir. Nu, tad tā lēn, prātīgi aizgāja. Nu, tad ir tā viņveidīgi. Ir bijis foto, nav bijis foto, un tad ir visādi aparāti un visādi pulciņi, visādi, nu kā bija jau pionieri nam pulciņi un izstādes un viss tas tā gājas caur. Bija tāds pārtraukums, tāds ilgāks laiks. Un tad sāku. Vien brīdi Rīgā strādāju, nopirks jau pirmo digitālo spoguļu kameru. Un tad sāku rakties tam caur un saprat, ka daudz ko vēl nezinu. Tad vēl aizgāju vēl tas fotoakadēmija LV, tur tas Dainis Matisons, un vēl tur kaut kādi partneri ir savu organizējuši Rīgā tāds fotokursus pa 3 mēnešiem. Viņam tur divreiz izgāja cauri. Tur iepazinos ar daudziem Rīgas fotogrāfiem. Vislabāk man patika ar Jānu Deinātu patika, to mēs tur tā labi komunicējām. Un tā lēn prātīgi. Un tad dzīve iegrozījās tā, ka no Rīgas atgriezos atpakaļ Liepājā. Kaut kā aizgāja, es nezinu, kaut kā tā lēn aizgāja. Tad nokļuva līdz fotoklubam Liepājas. No sākuma jau man šķita, ka Liepājas fotoklubs, tas ir tāds... Ko te esi tur? Un tam man iedrošināja draugi. Un tā tagad es tur ir, kā es darbojos. Nenoliekšu to, ka jebkuram cilvēkam citu varbūt saka, ka viņam tas nav vajadzīgs, bet man tā šķiet, ka tas ir maldīgs uzskats. Jebkuram cilvēkam ir vajadzīgi kaut kā tomēr pieredzējušāk meistaru vai citu cilvēku kaut kādu atzinību, kaut kāds nusitiens uz plecu, un tas ir tāds savu veidu stimuls. Tomēr tev kaut ko darboties, darīt, un tas laikam bija vajadzīgs. Ir tāds jocīgs brīdis. Varis Sants, viņš kluba dvēseli ir joprojām līdz šim brīžam. Viņš 10 gadus ir klubu vadījis, un tie vari ir izstrādājušies, bija kaut kāds savs stils, kaut kāds savu kanonu, kaut kāds savu pieņemams, nepieņemams lietas. Es varbūt tāpēc, ka savā laikā man bija uzņēmums, un es par tām lietām es pieeju vairāk tādu no tāda praktiskā viedokļa, es vairāk skatos tādu organizatoriskos jautājumus. Un es zinu, ka brīžam ir tā, zinu, ka kāds kaut ko nav apmierināts, kad man gribētos, lai būtu. Ir datums, ir diena, ir pulkstens, ir cilvēks. Un ka brīžam tas nojūk, jo groz, kā grib, mēs esam, zinu, Liepājas tautas mākslas kultūras centra apakšā. Tur ir
kori, ansambļu, deju kolektīvu, un tie, tās visas ir savu veidu kolektīvās mākslas. Fotoklubs arī, mēs esam kolektīvs, tur ir daudz cilvēki, bet groz kā grib, mēs katrs esam individuālists, jo katram ir savs instruments, katram ir savs redzējums, katram ir savu partitūru, katram ir savs laiks, kad viņš grib fotografēt un kad viņam sanāk un viņam ir brīdis, kad viņš var un kad nevar, nu vienot sakot, ir ļoti individuāli. Un tagad ir ļoti grūti to sakabināt kopā katra individuālās vēlmes un varēšanas ar to, ko nu gribētos, lai tas kolektīvais darbs kāds būtu. Tā kā man vēl ir dotā brīdī ļoti, ļoti grūti pateikt, kas būs, bet es jūtu, ka vajadzētu būt pārmaiņām laikam. Nu, jānotiek, viņas ik pa brīžam jānotiek. Bet nu, aktivitātes ir izstādes un pasākumos piedalāmies. Pagājušā sezonā, ja ir klubs vai kāds no kluba biedriem vai kopējā izstādē vai individuāli, vai kluba kopējā izstādē vai kādā ar citiem māksliniekiem kopā izstādē, tad mēs esam 19 izstādēs pavisam piedalījušies, ja? Tas nav maz. Jautājums, kas tev ir fotogrāfija, Jānim liek nedaudz aizdomāties. Tā, kad es esmu studijā vai pie sevīm tur darbā, ja? Tad tas ir darbs. Un šodien tas bija relaksācija, šodien bija kaifs, es atbraucu, es viens pats, man nepatīk barā fotografēt, bija viens pats, staigāju, lēni, prātīgi, apskatīju, pētīju, fotografēju, priecājos, iepazinos ar cilvēkiem, vairākiem pat. Un tā ir iespēja komunicēt, iespēja satikties, iespēja. Man personīgi tā ir iespēja būt pašam sev. Nu, pašam būt, jā. Bet tev ir svarīgi ar saviem darbiem kādā konkursā piedalīties? Gribētos, bet es vēl nejūtos tik stiprs, tik spēcīgs. Es saku, es varbūt nevajag man uztvert tik stipri kā fotogrāfu, drīzāk vienkārši kā varbūt kā organizātor, drīzāk tā. Es vēl esmu meklējumos tādos. Liekam, jo tā visu laiku arī būs. Jāni sastapsim fotografējot gan dabu, gan portretus, gan pasākums, bet tā pamatīgi viņš piešāvies bildēt dzīvniekus. Pašam pirmām kārtām jāmīl tos dzīvniekus. Ja tu nemācies ar viņu sarunāt, tad nekas nesanāks. Nu, es domāju, ka tie, kas mīl dzīvniekus, ne visi ir fotogrāfi, un tie, kas ir fotogrāfi, ne visi mīl dzīvniekus. Nu, un tad tur jābūt tam. Un tur ir tā tehniskā specifika arī tāda. Ir reāli bijuši, kad fotogrāfiem ir teikts, nu nofotogrāfē mans, un tad viņi saka, nu aiziet pie Jāņa. Vai otrs ir tas, kad pie manī personīgi ir ļoti labs fotogrāfs no Liepājas puses, no mūsu gala. Ļoti labs fotogrāfs, kurai pašai ir kaķis, ļoti laba fotogrāfē, viņa bijusi pie manī. Lai es nofotografēju viņai kaķi, ja viņai nesanāk. Šausmīgi pacietīgam jābūt. Brīžam aiziet ar dzīvnieku, aiziet vairāk laika nekā ar cilvēku. Un vairāk kadri iztērējās. Ja? Nu, tie ir tehniski vairāk kadri iztērējās. Tev ir jāpalaiž, lai viņi tur ja skatās dažādi, palaiž pa to studiju, lai viņš iepazīstās tur ar tām smakām, vai kā ir. Tad tu paņem viņu rokās, tu pajūti, lai viņš ar tevīm, lai viņš nebaidās no tevīm. Un tur ir viss sādi, tur ir palaid maz kaķēni padusē, lai viņš tad tur paurkājās, paņurkājās. Un tur ir dažādas situācijas. Bija viena daktarīte, bija atnākusi ar savu suni, dalmācietis Jāni. Viņš ir šausmīgi dusmīgs, tu skaties, ka viņš es viņu nelaidīšu vaļā, es esmu laidu viņu vaļā, gan jau kaut kā galā tiksim, palaidu vaļā pēc 3 minūtēm, es gulēju uz grīdas, un suns man laizīja ģīmi, mēs bijām jau sadraudzējušies, nu pēc tam tas sāk fotografēt viņu. Lai cik tas smieklīgi nebūt, Latvijā pēc būtības ir kaut kā 4 cilvēki, kas vairāk vai mazāk ar to nodarbojas, jo tā ir savu veidu specifika, tā ir tāda. Jā, tur ir gan tehnika vajadzīga, gan fotografēšanas tehnika, gan pati tehnika kā tāda ir vajadzīga, jo tur ir
Kaķītis ir ātrs, viņš to jāpaspēj noķert, tev ir jāpaspēj noķert, nofokusēt viņam uz aci. Tas nozīmē to, ka tev vajadzīgs ir ātrs objektīvs, gaišs objektīvs. Un tad ir nu, otrs, kas man, es runāju par to, kas man pašam patīk. Man patīk bērns fotogrāfēt, tāpēc, ka bērni ir vaiprātīgi patiesi. Nu, viņas ir, nu, no tām bildēm nāk tas patiesums ārā. Nu, un tad, ja ir runa par studijas fotogrāfēšanu, tad arī ir projekti, kur reāli cilvēkus, kurus varbūt izvēlosies pats, vai kurš mani uzrunājas un bieži tādi projekti, kad nav tā, ka tu atnāc pie maniem uz studiju, nu, davai nofotogrāfē mani. Ir arī tādi projekti ir, bet man vairāk patīk tādi projekti, kur ir strādāts, jo pirms tam ir ilgāk laika, ir domāts kaut kāds scenārijs, ir tērpi domāts, ir ar to cilvēku, kuru fotogrāfēs ir divas, trīs, četras, piecas reizes ir tikušies. Ir bijuši tādi momenti, kad esam fotosesijā gatavojušies pa trīs mēnešus. Ir kafija dzert, ir pļāpūdens daudz izdzerts un vienkārši ir atrastas kontakts, lai cilvēks atnākot uz studiju, lai viņš atnāk pie tevi tā kā pie draugu, lai viņš neatnāk, jo fotoaparāta priekšā kā nostājās, tā uzreiz sastings cilvēks. Caur fotogrāfiju neansēti Jānis iepazinas arī Liepājas simfonisko orķestri. Nu, jau ir 2,5 gadi, bet es katru reizi eju uz koncertu, vēl ir iekšē, vēl mandrāži ir. Katru reizi, un es vēl tāds sev teicu, ja es noķeršu sev pie domas, ka tā mandrāža ir pazudusi, tad laikam tad es jau, tad jāmeklē cits fotogrāfs, būs viņiem, jo tā tev liek savākties. Liek visu paskatīties, lai tev aparātam visi iestatījumi būtu un tā kā vajag un mēģināt bildēt. Nu jā, ir līgums. Lieta ir tāda, ka es strādāju uzņēmumā. Un šim uzņēmumam ir līgums noslēgts. Bija uz gadu un pēc tam viņi noslēdz patstāvīgs tas līgums. Tagad ir uz līguma pamata mēs to darām. Pirmām kārtām simfoniskais orķestrs bija tas, kura dēļa es pieņēma lēmumu, kādu izvēlēties fotoaparātu, ja? Jo fotoaparāts bija it kā jauns jānogādā, un tad vienkārši izvēlējos fotoaparātu, kuram ir iespēja kluso slēdzi ieslēgt. Viņam ir šim aparātam. Nu, otrs ir tas, kad tur nedrīkst fotografēt tajā laikā, tā kā klusa mūzika spēlē. Tur ir jagaiti momenti, tā kā skaļāk mūzika spēlē. Es piemeklēju speciāli sev kurpes, kurām es varu pa to zāli staigāt, un neviens man nedzird, tā kā basām kājām gandrīz slīd, tās, lai neskan neklāts kurpes. Nu, ir tādas vēl daudz dažādas nianses, kuras, nu, tā kā es afotografēju, es bildēju jau daudz kadras, jo tur ir melna zāle pārsvarā, melni tērpi, gaismas ir švakras. Un tad tu ķer tos kadrus, un tad bieži trāpās kadri tādi neveikli, kad ir vijolniece piespiedusi, pieņemsim, ļoti skaista sieviete, viņa ir piespiedusi vijoli sev šeit pie kakla, un viņa te izveidojas tas dubulta zobs, nu nedrīkst tādu bildu publicēt, vai kaut kā, nu viņa tāda nu, neforša sašķobījusies, vai kā, nu tur ir, nu jā, nu tā ētika, tai bilža atlase arī ir jāskatās, ko drīkst dot un ko nedrīkst, un ko drīkst tev publikā laist, ko nē. Jānis neslēp, ka šā brīža lielais foto piedāvājums nereti dempingo cenas, jo cilvēki bieži neizprot atšķirības ar profesionālu fotogrāfu darbu un tādu, kurš tikko nopircis kameru un tikai sāk mācīties to darīt. Liepājā ir tāds Aivars Prūsis, mēs arī vienreiz uz ielas saskrējāmies, un tā vienkārši tā rupi apmēram piesviedām, tā cik izmaksā, nu viens kad, viens spiediens, viens kadrs, jā. Mēs izrēķinājām, kad pareiķinot kaut kādu, tur ir jābrauc fotografēt kaut kādu reportāžu, tur ir kaut kāds attālums, ja tev tur kaut kāda degviela, tev tur kaut kāds darba laiks, ja tev tur kaut kāds fotoaparāta resurss ir, tev tur ir bilža apstrāde un tas un tas un tas. Beigās sarēķinājām, ka vienu bildu, nu pa minimumu vismaz iznāk paši izmaksā 35-40 centīmi. Nu, tas ir 50 līdz 60 eiro centi. Nu. Es arī brīžam kaut ko pavēlu daru. Es vismaz reizi mēnesī, kad fotosesija kādam uzsauc pavēlu. Vienkārši gribas kādam kaut ko labi izdarīt vai vienkārši nu, priekš sirds un priekš dvēseles, kādu interesantu cilvēku kaut kur satiec, vai tu zini, ka
tur ir daudz bērnu ģimene vai nu cilvēkam nu, nav iespējams. Nu, gribas kaut ko labu izdarīt, izdarīt arī tā. Vasara ir laiks, kad nereiz vien ir kādi svētki un jānofotografē kopbildi. Kā to labāk izdarīt? To jautājam fotogrāfam Aivaram Ētrājam. Cilvēki ir kopbildīgi jāuztājas, ja? Jā. Nu, tad mēs jāsāk ar nostādīšanu, nu, vietas izvēle un nostādīšanu, ja? Jā. Tā. Aiziet, vietu izvēlamies šito, tāpēc, ka šeit ir kliedēta gaisma, ja? Nevajag, nu, papildu piegaismām nekādu nevajag, ja? Ka pietiek ar to, kas nāk no augšas, ja? Visas kobildes sāks ar cilvēku burzmu. Ja bildes varoņi tajā brīdī vairāk uztraucas, cik labi viņi izskatīsies, tad fotogrāfam, lai viss izdodos, ir jātiek galā ar vairākiem uzdevumiem. Visas bildes sākās ar gaisam, ja? Nu, jāatrod, pirmkārt, ir vieta, kur... Nu, kur tā gaisa, pirmkārt, lai pietiekam, otrkārt, nu, parasti viņai jābūt ir izlīdzinošai, ja, jo tā grupa ir lielāka, jo grūtāk būs piegaismot, ja, un vienkārši var izrādīties tā, ka nu, nav ar ko piegaismot. Tā, ka tas būtu pirmais, tā gaisa, ja. Ko darīt, piemēram, ja ir tāda ļoti asa saule un nav tiešām, ir, es nezinu, kaut kāds pasākums un pasākuma laikā un ir šī asā saule, kas veido šī sēna? Tā paša piegaismošana varētu būt, nu, jāmēģina to pašu zivspuldzi izlīdzināt, nomet jūtību uz leju, cik vien var, un nu, jābūt pietiekoši jaudīgai zivspuldzē, kas var kaut ko izdarīt. Otrs, nu, tā izvietošana, jā, jau lielā grupā, jo vairāk, nu, vēlams kādā kalniņā vai nu pašam fotogrāfam uzkāpt kaut kur mazliet augstāk. Nu, reizēm ļoti labi izcila tāda grupa sanāk, ja, teiksim, izmanto kaut kādu dabas reliefu, ja, tur kaut kādu akmeņu, kaut kādu kalniņu, vai ne? Nu, tāpat tā grupai varētu būt kaut kāds priekšplāns, ja, kadreiz dabā tur ir kaut kādi, nu, puķi, podi, apstādījumi, nu kaut kas tāds, ja to tā prasmīgi izmanto, tad var iznākt diezgan labi. Baudām tā bildi tādu. Nu jā, nu, grupas bildes parasti liekas ļoti neinteresants, viņas ir, nu, ļoti daudz cilvēku parasti ir, ja, tur tās monitons. Nu, ņemot vērā visu šito, te var mazliet to tā uztaisīt, tad, nu, interesantāk mazliet, ja. Tā. Visi mani redz, ja. Nu, pa cilvēkiem, kā viņus salikt, nu, tas tas ir pats interesantākais, ja. Tur, ja ir divas rindas un vairāk, nu, tad, ja vēro tas princips, ka, nu, divas kopā saliktas ķēmes, ja, kad jābūt ir pa starpām, ja. Otrā rindā, teiksim, kāds papildinās tev aiz muguras, tieši tā pat, vai ne, tad tas tā, nu, neizskatīsies labi. No tādas ābetes viedokļa, nu, jā, jo vairāk tās rindas, jo, nu, anodiafragmē tas fotoaparāts ir, nu, nu, parasti garfokus optika tādās reizēs neizmanto, tomēr cenšās, nu, tieši patleņķi jau, nu, arī tā īsti nevar, jo viņš var mazliet kropļot tos cilvēkus, nu, tad, nu, ideja fokus, nu, nedaudz diafragmēt tā vairāk. Ko darīt ar tām acīm? Vienam ciet, vienam vaļā? Jā, nu, tā ir problēma, īpaši zibinot, jā, zibspūdes. Nu, ir tur cits zāles, nav jāzibina vairākas reizes, un tad vai nu ir, vai nav, vai nu viņa augstība Photoshops jāicina palīgā, un tad ir jāapstrādāt no tādiem fotogrāfu stiķiem. Nu, parasti jau, nu, cilvēki tādu ļoti nopietnu to lietu visu uzņem. Nu, jāmēģina tie cilvēki izsist no tā ārā, nu, es nezinu, nu, pastāstot kādu anekdotu vai kādu humoriņu tur palaižot, lai viņi atbrīvojās, ja, nu, tas ir ļoti svarīgi, ja, atbrīvot tos cilvēkus, un tad jau kaut kā jau aiziet pats pa sevi, tad, ja tu jūti, kad, nu, kad tev ir dialogs ar to, ko tu dari, ja, nu, tad ir, tad jau parasti kaut kā viss notiek.
ko tu sauktu par sliktu nofotografētu kopbildi? Nu, pirmkārt jau ir jāredz viss bildes dalībnieki. Tam ir noteikti jābūt. Nu, jābūt ir maksimāli asai. Nu, ja tā nav, nu, tad ja tur kāds ir paslēpies, ja tur kādam ir acis ciet, ja viņi ir neizlīdzināti vienā pusē pārgaismots, ja tas saucamies saules caurumu, ja ir un otrā pusē tu, nav izšķirams sēni. Nu, tā būs noteikti slikta bildi. Atliek vien novēlēt, lai izdodas labas kopbildes. Iepriekšējā sižetā redzējām, kā kopbildē fotografējamies kopā ar Ventspilniekiem, kuri bija atbraukuši ciemos pie mums uz Kuldīgas fotoklubu. Kāpēc? Par to tad arī nākamajā stāstā. Mēs esam atbraukuši pie jums no Ventspils fotodraugi. Un jūs, tā kā jūs esat ļoti izslavināti visā mūsu valstī, jūs slaveni, gribam atbraukt pie jums un paklausīties, kā notika tas sākums jūs foto pulciņam. Mēs arī gribētu kaut ko tādu līdzīgu Ventspilī. Lai arī Kuldīgas fotoklubs Divas upes ir jauns, tam jau ir izveidojušās tradīcijas un pieredze, ar kuru dalīties ar citiem, un kuldīdznieki, protams, neturēja sveci zem pūru un iepazīstināja gan ar to, kā veidojās fotoklubs, gan tā darbību. Klubs organizē gan tikšanās un lekcijas ar fotogrāfiem, gan kopizstādes un plenērus. Kluba dalībnieki atklāja arī savas personāla izstādes. Ventspilnieki atzina, ka katram ir jau pieredze fotografēšanā, ir pat bijušas kopizstādes, bet viņi vēl ir meklējumos, kā veidot fotoklubu. Šodien mēs braucām, lai iepazītos ar Kuldīgas fotoklubu, lai iegūtu pieredzi un, teiksim, spēcīgākus pamatakmeņus, ko varētu būvēt mūsu Ventspils fotoklubā. Kurā gadījumā visi interesanti bija apspriestie jautājumi, bet, nu, kā pamats varētu būt tā jūsu jau iegūtā pieredze un sadarbība ar citiem klubiem, un arī, teiksim, sadarbība ar projektiem, ko jūs iesaistaties kā fotoklubs. Arī Ventspilnieks Tālvalds Šepte atzīst, ka aizrāvies ar fotogrāfiju, tāpēc labprāt piedalītos arī fotoklubu tapšanas procesā. Guvu jaunas idejas jaunašām dažām mūsu tikšanās minūtēm. Lai domāt un lai fotografēt līdzīgi, kā jūs to darat, jo es redzēju daudzas labas bildes uz jūsu ekrāniem, un man tās patika, augsts novērtēja, un mēģināšu kaut ko darīt, nu, līdzīgi. Šī tikšanās bija ļoti, ļoti laba, ļoti laba, un es domāju, ka idejas priekš mūsu topošā Ventspils fotokluba ir vienkārši nenovērtējams. Un atliek tikai novēlēt, ka arī Ventspilnieki nodibinās fotoklubu un kuldīdzniekiem būs vēl viens sadarbības partneris. Vasarā arī kāds priecīgs notikums vienam no Kuldīgas fotokluba dalībniekiem Dzintaram Lejam. Viņam atklāta personāla izstāte Suitu zemes ļaudis. Par to runāsim tālāk. Visam grāzni lindruciņi, visam spangu vainādziņi. Jūsu dzīves ir kā grāmatas, kā lieli romāni, kur ielikt tai dzīves grāmatu plauktā, un es kā mazs, miķīgs bērns ik pa laikam piet vai izrau vienu grāmatu vai izrau kādu lielāku čupu, un tas sēžot uz grīdu, šķirot no tās grāmatas izrauju pa kādai krāsainai lapai. Tad tās lapas izmētājot pa grīdu, paverās tāds skats, tikpat kā teātri izrāda. Kaut kas no skrodardienas silmačos, kaut kas no mērnieku laikiem, kaut kas no raudu pietes, no ajas, un beidās kaut kas no dekamerona. Tā savas personāla izstādes Suitu zemes ļaudis atklāšanā Alsungas kultūras namā sacīja Dzintars Leja. Ideja ar fotoaparātu sekot līdz suitu pasākumiem ir senas saknes, bet tā nopietni tās īstenošanai bija izgatavs pirms pāris gadiem, kad kopā ar rokdarbniecēm devies pieredzes apmaiņas braucienā uz Somiju. Viņas mani mācēja tajā ievilkt, tagad ar smaidu atceras Dzintars, un tad tika atlika ķerties vērsim pie ragiem. Būt klāt teju vai katrā pasākumā kādā no Suitu zemes vietām. Alsungā, Jūrkalnē vai Gudeniekos? Tad, kad es gāju uz to gadu ciklu, par, kad bija tā filozofija, tāds gads cilvēku dzīvē, man tanī laikā aptuveni ir ap 10 000 fotogrāfijām.
Bet man ļoti patīk tādas filozofiskās, kur ir iespēja padomāt, ka pieņemsim tie divi jaunie cilvēki pie tā krusta fona, ja, jo visi suiti jau to siluetes pazīst. Un tad rodās jautājums, nu par ko tad viņi domā? Vai viņi domā par vienoto to suitu novadu, vai viņi domā par to kaut ko laicīgāk, par to mantisko, par to izdzīvošanu, cik tam novadiņam būs tā nauda. Varbūt viņi domā par miesīgākām lietām, tā kā to var stāvēt un domāt. Un līdz ar to arī man patīk tā reizēm padomāt un radīt to stāstu aiz tās fotogrāfijas. Man ir tā... Uzķert tā filozofija, ka tev jābūt godīgiem pret visiem. Tev jārāda gan bagātie, gan nabagie, kam labāk veicies, kam mazāk, kas ir jaunas smukas, kas ir, teiksim, nu jau rūpju rievām vagotas sejas, ja, kas ir tādas žiperīgas, kas ķerās pie tā suita karoga vienmēr, gan tādas, kur stāv maliņā, kuras nedzien, nedejo, bet viņas ir skaistos tautas tērpos, bet un viņas ir. Tā kā tas primārais jau ir tas pats suitu cilvēks. Tā būtībā ir vēsture, ko tu taisi, un tā ir tiešām nofiksēta vēsture. Un tur nav nedz melu, nedz nepatiesības, tā ir tā, kā ir tajā brīdī dzīvē. Man tā nepatīk bildēties, bet ka man netīšām nobildē, man patīk. Jā. Paldies! Bet nekad to arī neesi noguris mums sakot. Nē, nē. Vai mēs Rīgā vai kur tu esi klāt, griezies uz vienu pusi, griezies uz otru pusi. Dzinters priekšā. Dzinters, lai atzīst, ka iecerējis šo darbu turpināt vismaz vēl divus gadus. Lai parādītu to suitu kultūru telpu, tos, kuri nesā šo tautas tērpu kop tradīcijas, es apmēram tā esmu pareiķinājis, ka vajadzīgas apmēram uz kādām 250 fotogrāfijām. Un vajadzīgi ir vismaz 3-4 gadi, lai varētu paņemt tāds zīmīgāks pasākums, teiksim, kas vēl ir liturģiskie, kas ir kapu tēma, ja, kas ir nu, kapu svētki tieši tādi, kas ir vēl arī baznīcas svētki, ir šie saviesīgie, ja, un lai tā gada griezumā tu vienkārši dabūtu, ne, visu tos cilvēks varētu tā maksimāli dabūt, ja, jo man trūkst arī diezgan daudz Jūrkalnas pagasts, viesi viņai ir abižojis, ja, kaut gan varbūt viņiem ir mazāk, ja, bet, nu, ja katrs jau grib sev redzēt. Nu, ļoti košas un krāsainas fotogrāfijas šodien esam redzējuši, bet vai jūs zināt, kāda bija un kad bija pirmā krāsu fotogrāfija? Par to tūlīt uzzināsim. Pirmie mēģinājumi krāsu fotogrāfijā bija 1840. Gados. Eksperimentos tika mēģināt atrast hameleona substance, kura pieņēmtu tādu krāsu, kādā būtu gaisma, kur uz to krīt. Tomēr tas prasīja ļoti ilgu ekspozīcijas laiku, arī krāsu kvalitāte un gamma pārsvarā bija krietni ierobežot, kā piemēram ķīmiski sarežģītajā hilotipa procesā kop 1850. Gadu ieviesa amerikāņu dagaratīpists Levi Hills. No tiem laikiem ir saglabājusies krāsaina gravējuma hilotipa fotogrāfija. Trīs krāsu process, kurš ir pamatā gandrīz visiem praktiskajiem, ķīmiskajiem un elektroniskajiem krāsu procesiem, pirmoreiz kādā pētījumā par krāsu redzi 1855. Gadā ieteica skotu fiziķis James Maxwells. Pirmo krāsu fotogrāfiju pēc Maxwell priekšrakstiem 1861. Gadā uzņēma Thomas Suttons izmantošanai Maxwell lekcijā par krāsām. Attēlojamais objekts bija kakla saite no svītrotas lentes dažādās krāsās. Lekcijas, kuras bija par fiziku un fizioloģiju nevis fotogrāfiju laikā, Maxwells komentēja rezultātu nepilnībām un vajadzību pēc fotogrāfiskiem materiāliem, kuri būtu jūtīgāki pret sarkanu un zaļu gaismu. Par pirmajiem krāsu mēģinājumiem kā liecība saglabājusies arī 1877. Gadā radīta fotogrāfiska izdruka uz papīra. Attēlā redzami pārklājušies elementi dzeltenā gaišstilā un sarkanā krāsā. Turpmākie meklējumi krāsu fotogrāfijā bija daudz un dažādi. –
Mūsu raidījums ir beidzies, jūsu ierosinājums mūsu stāstiem gaidīsim uz e-pastiņu fotooga@rtv.lv. Un kā Allaž nobeigumā kāda fotogrāfa atziņa, un šoreiz Ērika Kīma atziņa, ka pārtaisot bildes melnbaltas, tās uzreiz nekļūs mākslinieciskas. Nākamais raidījums jau augusta pēdējā ceturtdienā. Uz tikšanos atā! Audio Jungle.